Rudens ir klāt un tālu nav arī vairs pirmais sniegs. Šobrīd ir īstais brīdis padomāt par auto aprīkošanu ar ziemas riepām. Labākais posms, kad likt šīs ziemas riepas, kā es vismaz to daru, ir tad, kad vidējā gaisa temperatūra dienas laikā nav virs 10 grādiem. Tagad mums jau bija daži rīti, kur arī manam automobilim bija ledus kārtiņu uz loga no rīta. Tas nozīmē, ka šie te riski jau pastāv. Montējot virsū ziemas riepas, ir jāpaskatās protektora dziļums. Un viņam jābūt lielākam par 4 mm, jo 4 mm ir tas minimālais protektora dziļums, ar kādu var piedalīties satiksmē. Tas nozīmē, ka ja šobrīd rudenī uzmontējot riepas jums būs 4 mm, tad jau pēc kāda neilga laika būs 3,5 mm un 3, un tas jau ir tas protektora dziļums, ar kuru jau satiksmē piedalīties ir aizliegts. Drošas braukšanas skolas direktors Jānis Vanks aicina auto vasaras riepas pret ziemas nomainīt jau laicīgi, bez lieka stresa un garām rindām riepu servisā. Arguments, ko bieži vien lieto, ka es uzlikšu maksimāli vēl ziemas riepas, tāpēc, ka tā kā viņas pastiprināti dilst, un tad es tā kā varētu kaut ko iekonomēt. Tas tā kā īsti nestrādā, tā kā tas ir iedomāts varbūt, jo pat ja mēs uzliekam maksimāli vēl un noņemam maksimāli agri, uzņemoties šos riskus pārējais periodā, visdrīzākais vēl vienu drošu sezonu, lai izmantotu šīs ziemas riepas, mēs neiekonomēsim jebkurā gadījumā. Šogad autovadītājiem jāņem vērā, ka no 1. Decembra ziemas perioda automobīļi, kuru pilna masa nepārsniec 3,5 tonnas, satiksmē vairs nedrīkstēs piedalīties ar tādām riepām, kas nav marķētas ar kalna un sniegpārsliņas simbolu. Šis marķējums nav atsevišķa tipa M+S riepām, kas vairāk piemērotas siltākiem klimata apstākļiem. Tātad, ja ir tikai M+S apzīmējums bez simbola ar kalnu un sniegpārsliņu, ziemā šādas riepas izmantot ir aizliegts. Ceļu satiksmes drošības direkcijā lēš, ka Latvijā autovadītāju skaits, kas ziemā iepriekš izmantojuši šādas riepas, nav liels. Veicot tehniskās kontroles uz ceļiem aizvadītajā ziemas sezonā, mēs arī veicām tādu monitoringu, jo pagājušā ziemas sezona bija tāds pārejas periods, un no visiem pārbaudītajiem transporta līdzekļiem tikai 0,3% gadījumi tika konstatēti, ka nav atbilstošas ziemas riepas, ir, un būtībā ziemas riepa ir bez šī te simbola kalna un sniegpārsliņas. CSDD atgādina, ka ar šādām riepām tehnisko apskati ziemas periodā iziet nevarēs, kā ik gadu tiks rīkot arī reidu uz ceļiem, kontrolējot auto riepu stāvokli. Noteikti strādāsim gan pārbaudot tehnisko stāvokli transporta līdzekļu par tā aprīkojumu, gan arī strādāsim kopā ar kolēģiem no Ceļu satiksmes drošības direkcijas par to, lai varētu pārliecināties, kādā stāvoklī ir riepas. Transporta līdzekļiem, kuriem tiks konstatētas neatbilstošas riepas, tiks noņemtas numurzīmes un ar tiem tālāk turpināt ceļu nevarēs. Uldis Birziņš, Edgars Poļakevičs, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.